šausmīgi patīk bufeti, mums vienkārši nepatīk stāvēt rindā. Jā, šausmīgi gar rinda. Nē. Pēc tam pārdu. Viņš man viņš spīd acis. Bet tā, viss ok. Jūs nelaiž iekšā? Nu nē, šausmīgi gar rinda, viņš aizslēdz durs. Pēc tam jau viņš vēl nestās. Viņš vienkārši aizslēdz durs, mēs tālāk netiekam. A jūs neesat domājuši pa kluso iet no otrās puses iekšā? Tur jau tas žogs tagad aiztaisīt. A, jūs iepriekš mēģinājāt? Nē, mēs redzējām, kā citu dada. Mēs vienmēr esam tikuši, bet tagad ir tās durs. Pilnīgi stulbi, ja? Jūs to zīt. A, jums patīk bufete? Nē, nu bufete ir tāda vienīgā vieta, kur liepājā, man liekas, ar normāli atpūsties. Pablo, galīgi! Galīgi, nu, Big 7, galīgi. Galīgi. Ko vairāk? Ko mēs jo tā ir tāda 40 plus. Jā. Un bet tā ir tāda pa pusē, bet mums arī tagad ir tāda normāla draugi tik daudz. Es nesaprotu vispār, kas te papusārdzi ir. Un kas tas pa bembi? O, kaut kur redzēt. Nav smūks.